dabas nodaļas. Un mēs jau drusciņi redzējām, ka tad vienaities vēru un putu pa trīs bāzeņi, no tiem ļoti interesanti, piemēram, sen izpirušu tauru, kaulu daļas un raki. Tad ir vēl vēstures nodaļas, tad pirmā bija dabas, tagad vēstures nodaļas. Parādīto seno darbu procesi ar maketiem, modeļiem un īstiem rīkiem. Piemēram, maltu vai maļu ar īstiem dzirdakmeņiem. Netālu Bukantē zimušās rakstnieces Jūlijas Žemaitis piemiņas lietas arī šajā nodaļā ir. Viņa dzīvoja gandrīz visu mūžu laukos un sāka rakstīt tikai 45 gadu vecumā. Viena no pirmajām lietuviešu rakstniecēm literatūras klasiķe. Tagad viņas mājās Bukantē ir Žemaitis memoriālais muzejs un viņā pie galvenās Gediņa ielas laukuma atrodas viņai veltīts liels piemineklis. Mirusi viņa ir Marija, atsakot par viņu izstādīt. Un tad ir trešā nodaļa mākslas nodaļa. Aizņem zāli augšas stāvā un speciālo zāli ar augšas augšas gaismā pirmajā stāvā. Gaismas pirmā stāvā. Augšas stāvā izvietoti bagātā Retavas grāfa un Ginska muižas interjera darba. Pirmkārt, Venēcijas spogulis ar malās izvietotiem ziedveida Venēcijas tipu apgaismas ķermeņiem. Grāps esot pārdevis vienu muižu ar visiem zemniekiem, lai tos nopirktu. Tad vēl bija augstmaņu nestuves, lektas, pirktas Francijā. Muzejam ir divas vietas, kurās var tikai stāvēt, pieturēties pie speciāla kultūra, domātas dāmā, lai sādot nesaburzītos kuklais tēks. Otrās nestuves ir vīriešiem sēdēšanai. Padomju laikā Ļeņingradas ermitāža, tagad Sankt Pēterburgas solētiem laikiem ļoti daudz naudas, lai šos eksponātus pārdot ermitāžai. Bet lepnie drosmīgie telšinieki nē un nē. Trešais eksponāts – Retavas muižas bufete galds sienas panels, smalks barokāls pogriezums. Ceturtais – mēbeles briežraga apgarē. Grāfs Oginskis pasūtīs to izgatavošanu it kā Itālijā. Lejas zālē eksponētas galvenokās lētas, bet ir arī skulptūras un mēbeles. Vēl man ir kaut kur teika par masti sadaru, bet tā laikam... Pie manis tā ir! Aja! Sanāk ezari ceļoja pa gaisu. Visi tā arī Latvijā viņi ceļoja pa gaisu. Kad tie tuvojās zemei, vietējiem iedzīvotēm bija steidzīgi jāuzmina ezera vārds. Ja uzminēja, tad ezers nolaidās blakus apmetei un deva upe. Zīvis atvērinošu gaisu vakarā un veicē. Ja neuzminēja, tad ezers nolaidās tieši uz apmeti un visu nolaidās. Kad ezers parādījās pie stelšiem, neviens nevarēja uzminēt tā vārds. Tūlīt ezers visus nospīdās. Pēdējā brīdī no savu māju izskrēja uztraucēt drēvnieks, kurš skaļi sauca Olekti Vicināvēls. Ar Olekti tevi padzīšu, ar Olekti. Izrādījās, ka ezers saucās Olekte, vai tas ir mastis. Tā vārds bija uzmiņāts, un ezers nolaidās blakus sen apdzīvotēja vietai telšiem, kur vēlāk attīstījās par telšu pilsētu. Un vēl ir Džugas kalns, kuru mēs it kā redzējām. Nostāsts vēstī, ka kunigaitis virsaitis Džuga atvedis sievu no siltajām zemēm. Viņa nevarēja pierasties tik vēsu klimatu un drīz vien nomira. Džuga viņu apkopāja pēc tā laika kalniemu parašas. Uzbēra kalnu, burgānu, kur galā guldīja mirušo sievu. Džugas sievu ļoti mīlēja. Tāpēc pats apsēdās pat kalnā un gauži un ilgi raugā. Domāju, kā dzīvot bez mīļotās galvā. Teika vēstī, ka mastis ezera nosaukums esot nevis kolekte, mastis tātad, bet doma, jo lietuviski domāt ir sti. Tāpat kā no poļu valodas sti, lēžu, jā, izgatāt. Un ezers neesot lidojis pa gaisu, bet kā ir tā dzirdējais ūdens radies no Džugas astra.
šeit nostiprinājusies tradīcija. Jāuzkāp čubas kalnā un jādomā labas domas. Jāizdomā labi vēlējums sev, saviem mīļajiem, gan dzīvajiem, gan mirušajiem. Ja viens arī cilvēki šeit kaut īsu brīdi pārdomās, kā risināt tālāk dzīvošanas problēmas, tās risinājums radīsies tuvākajā laikā. Pie tiem kalna bieži uzbraucot jaunākajiem. Tie kopi, lai kopīgi pārdomāt par priekšā stāvošās dzīves ritmu.